Mīļā Daša, tavā dzimšanas dienā skauju tevi un sūtu tev bučas. Gribu arī pateikt, kā atceros tevi. Lai arī nesatiekamies fizikas stundās, tomēr prieks tevi satikt skolā. Gribu arī teikt, ka man patika, ka tu uz lietām skatījies realistiski, ar tādu humoru devu, un varēju ar tevi parunāt arī par daudz ko. Tu esi ļoti jauka, forša dāma, kura sniedz citiem iedvesmu, atbalsta, uzmundrina, un arī aizrauj citus. Un gribētu, lai arī tu saņem no citiem iedvesmu, klātesamības sajūtu un īpaši no sev tuviem un dārgiem cilvēkiem. Gribu arī pateikt lielu paldies par kopā pavadīto laiku, par superpuperu buciņtējas stundu, arī par manu dzimšanas dienu, par mīļumu, jaukumu, sirsnīgumu, ko saņēmu no tevis un arī taviem klases biedriem. Paldies par to. Dzimšanas dienā uzvelc šikas kurpes un ļaujies dzimšanas dienas ballītes strāvojumam un noskaņai nosūtu tev dziesmu. Labdien, Darja! Šajā svētku dienā es tev novēlu piedzīvot šajā turpmākajā gadā 1 gadu laimes, 12 mēnešus veiksmes, 53 nedēļas saules, 365 dienas veselību, 8766 stundas mīlestības un 525,600 minūtes labu garastāvokli, lai tev izdodas visu to piepildīt. Darja, mīļš sveiciens dzimšanas dienā. Ziemā dzimuši ir stipri cilvēki, tāpēc novēlu tev būt stiprai un izturīgai. Tavas laimes dzimšanas dienā, Darja, un nekad neaizmirsti puisi, kura vārds ir Otis Damats. Mīļā Darja, te tu esi kopā ar klases biedriem 1. klasē. Tu skaisti paizinies pa savu pagalmu, brauc uz skolu. Par šiem gadiem tu esi izaugusi liela, un tu jau esi bijusi arī 9. klasē. Un tagad, Darja, tu brauc 10. klasē. Diemžēl man vairāk fotogrāfijas nav, jo tu jau esi pie citas audzinātājas. Bet es tev novēlu daudz draugu, labu veselību un būt paklausīgai meitiņai savai mammai un tētim. Ik rītu, kad acis ver nobrīties, pasaule jauka, un tā izdej no mājām, lai saule pa ceļam šķiet silta un maiga, un vējš nekad nav par stipru, lai cilvēku vārdi nekad nedara pāri, lai ceļš ir tīkams un gribas to iet. Daša, sveiciens tev skaistajā dzimšanas dienā, lai vidusskolas laiks ir visjaukākais un neaizmirstamākais tavā dzīvē. Esi arī turpmāk tikpat snaidīga un pozitīva. Daša, apsveicu tevi tavā 17 gadu jubilejā un gribu tev novēlēt palikt tādai pašai dzīves priecīgai un laimīgai, vienmēr atrodošai savu labāko pusi un skaistākās lietiņas sev apkārt. Tā kā tu esi, kā krieviski sakot, хорошо подвешенным языком, lai tev arī tās palīdzētu tavā dzīvē vienmēr iet uz priekšu un meklēt savu labākas vietas sociālajā vidē. Lai tev vienmēr jautra oma, priecīgs prāts un gudra doma. Lai tev vienmēr pietiek spara darīt to, kas jāpadara. Daša, sveicien dzimšanas dienā! Meitiņas, jūs atradāt dāvanu Dašai? Meklējam. Es domāju, šitā derēs. Nē. Uzdāvinam Dašai smaržas. Šitās labas? Agri. Laikam jau nē. Daša, mēs tev tik krūtu bendi nopirkām. Nu tu paskaties.
laidīsim pieguļās sirdīs, tā kā dunkanu zirgus, pašus skaistākos vārdus, ilgāk taupīt nav vērts. Ilgāk taupīt nav vērts. Mūsu rokas kaupas jūrās attikties skrancīdabā. Mēs garstā mēs glāmūsim. Tā kā tevi es mīlu. Tā kā tevi es mīlu. Tā kā tevi mēs mīlam. Tevi nemīl neviens. Neviens! Daži, mums gāja ļoti grūti ar tavu dāvanas meklēšanu. Daža šitā visu dāvanu meklēšana ir baigi sarežģītā. Mēs patiešām meklējām no visas sirds. Pavisam es tev saku, visi mēs meklējam no visas sirds tev dāvanu. Bet centāmies gan mēs no visas sirds. Un šī jau ir tā tava dāvana. Oriģināla un no sirds. Mēs jau novēlam to pašu labāko. Nekad nemainīgs. Un paliec tāda, kāda esi, jo tu mums esi vislabākā. Priekā!